Policijas dāvināts uzņēmumus sagatavots un iedzīvotāju ziedojumiem piepildīts autobuss ir ceļā uz Ukrainu. Tas vairs nav ne pirmais un, diemžēl, ne pēdējais šāds sūtījums, jo okupantu uzbrukumu Ukrainā turpinās. Uzņēmumu mieram apņēmušies, kamēr atbalsts būs nepieciešams, tas tiks organizēts, stāsta Dāvids Freidenfelds. Pēc skata šķiet, ka šis autobuss savu jau ir nokalpojis. Tomēr bijušais virskapelāns Elmārs Pļaviņš saka, būs pa pirmo. Doņeckas apgabalā šo autobusu jau gaida. Salīdzinot ar tiem autobusiem, kādi viņi tiek izmantot Austrumu rajonā, šis vēl ir super duper autobus, nu, labs autobus. Viņi jau redzēja gan bildes no iekšpuses, gan no ārpuses. Šim autobusam būs uzdevums karavīrus izvest līdz kādai atpūtas vietai, atvest atpakaļ, sagaidīt stacijā, atkal aizvest līdz konkrētai vietai, kur viņiem ir dislokācijas vieta. Tā kā konkrēta uzdevuma, kas saistīta ar brigādes apkalpošanu. Autobusu ziedoja valsts policija. Organizācija uzņēmumu mieram to savad tehniskā kārtībā. CSDD sedz reģistrācijas izmaksas. Gan uzņēmēji, gan iedzīvotāji to piepilda ar Ukraiņiem nepieciešamām lietām. Un Nacionālai bruņoties spēki palīdz ziedojums no visas Latvijas līdz tam nogādāt. Lielākā daļa tie ir konkrētu uzņēmēji, ziedoti ģeneratori. Cilvēki ir sanesuši dažādas mantas, ir siltās sagas, ir apģērbi, ir sildītāji, divas kundzes atnes pašu adītas zeķes. Zviedrijā ir dzirdējuši, ka mums šāda akcija būs, tad viņi jau kādu nedēļu atpakaļ atveda un salika. Un te jau saziedotās atkal vietējie cilvēki, kas ir pat meitelīši siltus atnesuši un zeķes un kādu siltu kafiju, ko varēs vēlāk uzvārīt. Un, tā kā mēs vēl ģenerators te atvedīsim. Tā kā liels paldies! Kondenzona vikses. Jā, modernas. Tas ir tīras, tās tur kas slikts. Labi, liels paldies! Nav par ko, lai viņiem paldies. Tas ir mana tēta kažoks un mammas mētels, kā lai tik sāpīgu laikā. Tas ir tas, ko es varu izdarīt tiem puišiem. Un cik pārīši tur ir iekšā? Nu, šoreiz tikai 5 pārāk maz, pietrūka laika, vairāk nevar. Kamēr vajadzēs, tik paradīs. Puikām kā ir sals. Vajadzība gan pēc dārgiem ģeneratoriem, gan pēc adītām siltām zeķēm Ukrainā arvien ir liela. Jau zināms, ka tiks gatavots jau nākamais sūtījums. Bet šis autobuss jau ir pilns, un pavisam drīz ar Twitter konvoju dosies vairāk nekā 3000 km tālā ceļā uz Doņeckas apgabalu, kur tas ik dienas pārvadās karavīrus. Dāvids Frenfelds, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.